Re, viss ēters ir te! Janvārs katrā gadījumā tikai vidusī, bet varbūt ļoti daudz gaida, kad atgriezīsies tā ziema, jo valsts lielāko daļu ir aptvēris atkusnis. Lai gan valsts austrumos pieturās neliels sals, tad sniega sega valsts lielākajā daļā no 1 līdz 6 centimetriem krietni vien sarukusi, bet joprojām tāds 19 centimetru sniega biezums saglabājas Dagdā. Tā ka, ja kāds gribas sajust to ziemu un lai tā ziema atgriež, tad jābrauc uz to pusi. Bet par situāciju šorīt, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, vietām arī sīki nokrišņi par braukšanas apstākļiem, tad šorīt Kurzemē braukšanas apstākļi ir apmierinoši, bet daudz viet valsts centrālajā daļā, kā arī Vidzemē un Latgalē, uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat ceļa virsma ir mitra, un kā jau minēju, debesis ir apmākušās, vietām arī sabiezējusi dūmaka un sīki nokrišņi. Gaisa temperatūra Kurzemē šobrīd plus 2, plus 4, valsts centrālajā daļā līdz plus 1 grādam, Vidzemē gaisa temperatūras vārstās no mīnus 4 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Latgalē šobrīd gan vēl pieturas sals, mīnus 2, mīnus 5. Par laikapstākļiem dienā, tad diena lielākoties būs apmākusies, dienas pirmajā pusē saglabāsies arī dūmaka, un gaisa temperatūra Kurzemē plus 2, plus 3, valsts centrālajā daļā līdz plus 1 grādam. Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūras vārstīsies no mīnus 4 līdz plus 1, plus 2 grādiem, un daudz viet ir gaidām nokrišņu galvenokārt lietus veidā, valsts austrumos tāpat iespējams slapšnieks. Līdz ar to braukšanas apstākļi arī dienā daudz viet var būt apgrūtināti.